Latvijas radio kora un Latvijas Nacionālās operas sadarbībā tapis multimediāls projekts Kara daba. Tā tapšana iedvesmojas Japānas kultūra. Mūziku komponējusi Santa Ratniece, atskaņojumu diriģē Kaspars Putniņš. Kara daba ir pirmais Latvijas Nacionālās operas uzvedums sākot jauno teātra sezonu. Par jaunie studējumu un opera teātra šīs sezonas plāniem Andrejs Volmārs. Multimediālā opera Kara daba skan japāņu valodā. Operā izmantoti klasiskie japāņu no teātra teksti. No teātras ir japāņu tradicionālais formas teātris. Vizuāli izmantoti manga zīmējumi. Mangas ir japāņu komiksi. Santa Ratniece mūziku komponējusi gan īsām 5-7 zilbju dzejas rindām, gan prozas tekstiem. Skaņu telpa ir ļoti, ļoti plaša, sākot no solo dziedājumiem ar instrumentālu pavadījumu līdz pat kora tuti ar elektroniku tādos augstākos dramaturģiskos punktos. Latvijas radio kors šajā projektā īstenojas savas darbības mērķi būt ne tikai skaņa savotam, bet arī skatuves instrumentam. Santas rakstītajā ir ļoti daudz kontrastu. Ir tāds ļoti vienkāršas lietas, ir ārkārtīgi smalki, struktūrētas un fakturāli bagātas un tā. Jā, tur ir daudz īstenībā ārkārtīgi kontrastēnu būšanu. Un tā brīnišķīgā lieta tā, ka viņas kopā veido to rakstu, manuprāt, ļoti organiski. Jaunajā sezonā Latvijas Nacionālās operas vērienīgākais veikums būs Wagner operas Dio Mīkreislis uzvedums Viestura Kairiša režijā. Iestudējis vēl divas operas – Čaikovska Mazepu un Donizetti Luciadi Lammermūr. Atjaunos Puccini Bohēm. Būs arī trīs baleta uzvedumi – vairāki salo koncerti, koncertu atskaņojumi, viesizrādes. Nākamā sezona, protams, mums ir svarīga kā Wagnera tetraloģijas nobeigums, Gatsina projekts pēdējo reizi 904. Gadā, lai godam sagaidīt 13. Gadā lielo Wagnera jubileju. Baletam svarīgi pirmo reizi Bajadēra parādīsies uz skatuves vispār Latvijas Nacionālā operā. Liels, skaists kostīmu balets. Nu, liels notikums, ka Marina Rebek pēc pasaules savām lielajām debijām Metropolitēnā nākamajā gadā dziedot Don Anu parādīsies šeit mēnesi strādās pie Lučijas de Lammermūrs un savu pirmo Lučiju. Protams, priecājos, ka Egils Siliņš pēc visiem saviem pasaules operteātru, teiksim, uzvaru gājieniem savu jubileju svinēs 17. Decembrī Rīgā Nacionālajā operā. 15. septembrī Aleksandrs Viļumanis diriģējis Imanta Kalniņa operas spēlēju dansoju atskaņojumu, bet projektam Kara daba ieplānotas 30 viesizrādes. Andrejs Volmārs, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.